Re, viss ēters ir te! Rīgā sākusies veloceļa centrs Ziepniekkalns izbūve. Darbi saskaņoti jau 2016. Gadā, un toreiz iedzīvotājiem nav bijis pretenzija par to, kur velosipēdistiem braukt. Tagad sākušies darbi, koku zāģēšana, un iedzīvotāji baidās, ka veloceliņa izbūve iznīcinās senu kastaņu aleju. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Vienības gatve ir viena no platākajām Rīgas ielām. Tajā ielas pusē vien ir divas gājēja ietves, starp kurām ir kastaņu aleja. Braukšanas daļa sastāv no četrām braukšanas joslām, divām katrā virzienā. Šeit ir perons un tramvaja sliedze, aiz kurām ir vēl viena iela, un tur ir vēl viena ietve. Tomēr veloceliņam nepieciešama atsevišķa vieta. Ar brauktuvu to apvienot nevar. Vēsturiskais bruģis. Apvienot ar kādu no gājēja ietvēm nebūtu droši. Risinājums – veloceliņš caur kastaņu aleju. Veloceliņa izvietojums ir paredzēts, lai paredzētu pēc iespējas drošāku telpu visiem satiksmes dalībniekiem, tādēļ viņš ir daļai nodalīts arī no šīta gājēju ceļa. Gar vienības gatvi visā garumā stiepjas pirms vairāk nekā 80 gadiem stādīta kastaņu aleja. Iedzīvotāji teica, ka apzaļumošanu uzraudzīs Kārlis Ulmanis. Visus iepriecina, kad ir šīs kastaņu sveces, ka mēs braucam Rīgā iekšā, Rīgā ārā, ja? Tas ir tik skaisti. Ļoti skumji, ka veloceliņš, kas ir ļoti zaļš pēc būtības transports, kurš būtu ļoti labs, ka veloceliņa dēļ ir jācērt koki. 6 kilometru posmā paredzēts nozāģēt 28 kokus. No tiem kastaņkoki būšot vien retais. Esot piesaistīts arī arborists, kurš uzraudzīs darbu gaitu, lai kokiem tiktu nodarīts pēc iespējas mazāks kaitējums. Šobrīd nav pamata satraukuma par to, ka šī te veloceliņa izvietošana alejas video varētu kaut kādā veidā ietekmēt arī šo te kastaņu ilgmožību. Satiksmes departamentā norāda, ka 2016. Gadā bijusi publiskā apspriede par koku zāģēšanu. Tika saņemta tikai viena iebilduma viedlapa, un tā bijusi bez izteiktiem argumentiem. Vides aizsardzības klubā atbildi. Informācija par šādām apspriedēm grūti atrast departamentu mājaslapās, un atminoties 2016. Gadu nav bijuši paziņojumi, zīmes vai citi aicinājumi piedalīties apspriedē. Dāvids Frenerfelds, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.